Cilvēki, kuri dzimuši jūlijā, norāda to, ka viņa dzimta ir īpaša. Un tā izpaužās tajā, ka dzimtā ir bijuši vai nu augstdzimuši senči, vai nu ir apslēpts kāds īpašs talants, spējas vai noslēpums. Vai nu kas tāds, par ko jau cilvēki dzimtā ļoti daudz gadus ir aizmirsuši. Septiņnieks atbild par vēsturi, un kā piemēru mēs šeit varam minēt Jūliju Cēzaru, kura vārdā pat ir nosaukt šis mēnesis. Šeit jau mēs varam novērot, ka jūlijā dzimušajiem uzvedībā var parādīties tāda valdonība, majestātiskums vai karaliskums. Tāpēc jūlija bērniem ir jāzina un jāatrod savas dzimtas patiesās saknes, saprast, kur ir viņu īstā dzimtene, kur piedzima viņu senči, kādā valodā viņi runāja. Jo šie cilvēki varēja iet vēsturē vai zinātnē ar kādu īpašu darbību. Jūs nezināt neko par savu dzimtu, bet tajā ir kāda īpaša nopelna, un tieši tāds ir jūlijā dzimušā bērna uzdevums, nevis noslēpt šos talantus, bet tieši pretēji ņemt un parādīt to plašākai publikai. Šeit mēs runājam arī par to, kad gadsimteņos ir bijuši vēsturē tādi laiki posmi, kad vesela dzimta ir spiesta nomainīt uzvārdu, bēgt, lai saglabātu šo dzimtu. Viņi pārbrauc jaunā vietā, pieņem citu uzvārdu un sāk veidot no jauna savu dinastiju. Tieši tāpēc šī iemesla dēļ, lai kur arī ceļotu vai brauktu, viņiem visu laiku ir tāda sajūta, ka kaut kas šeit nav tā, kā vajag. Viņi tā kā nevar atrast savu vietu zem saules. Ja viņš sāks nodarboties ar šiem vēsturiskiem jautājumiem, sāks izprast savas īstās dzimtas saknes, kas īsti ir bijuši viņa senči, viņiem tā kā aktivizēsies dzimtas spēks, tāpēc ka ļoti bieži šajās dzimtās ir augstdzimušā status. Šeit mēs runājam, ka tie ir baroni un kņazi un tā tālāk. Augusts. Šeit ir viena īpaša iezīme, un tas ir taisnīgums. Ja mēs atkal skatāmies vēsturē, tieši Oktaviāns Augusts izdeva ļoti daudz likumus, apvienoja likumdošanu un izdarīja reformas savā valstī. Tieši šī iemesla dēļ šis bērns dzimst konflikta vidē, jo dzimtā ir kāds nesamierināms konflikts starp cilvēkiem. Tas var būt gan biznesa, gan likuma pārkāpums, vienalga kas, jo jūsu dzimtā ir atnākusi taisnība un sākusi nostāties ar seju pret jūsu dzimtu. Parasti šie bērni piedzimst ne īstā laikā, ne īstā vietā, jo vecāki vispār nebija gatavi šai bērnu piedzimšanai. Viņi vispār par to nedomāja, un viņam bija vispār citi plāni. Viņi teica, mēs neesam vēl tam gatavi. Tāpēc 90% augusta bērnu savu piedzimšanu sāk izjaukt ģimeni. Kādā veidā tas notiek? Ģimenē sākās konflikti, vecāki sāk apdomāt variantu par šķiršanos, un ļoti bieži vecāki tajā visā sāk aizvainot un apvainot savu bērnu. Mēs dēļ tevis jo, un šeit jo ir ļoti daudz. Pazaudējām darbu, pazaudējām biznesu, jo vajadzēja ar tevīm sēdēt, vajadzēja tev laiku veltīt. Mēs esam nabadzīgi, jo tev visu laiku kaut ko vajadzēja pirkt vai apmaksāt pulciņus. Šis bērns aug visu laiku agresīvā vidē, kur, diemžēl, paši šie dzimtas locekļi visu laiku uzkurina šo situāciju. Bet bērnu uzdevums ir samierināt un nomierināt, atrast stiprās vājās puses, un ja pat vecāki ir izšķīrušies, tad nepieļaut, ka šie vecāki savstarpēji strīdās vai negatīvi izsakās viens par otru. Bērnam ir jāpanāk, lai vecāki beidz meklēt vainīgos, viens otram vienkārši piedod, izslēdz visu laiku savas pretenzijas, jo tas ir ļoti svarīgi. Diemžēl pret pašiem šiem bērniem taisnīgums nav viņa pusē. Bieži viņi zaudē tiesās, bieži viņiem var uzlikt nepamatot sodu, bieži viņi atlaiž no darba pat nepaskaidrojot, un tas ir tikai tāpēc, ka viņš nevarēja samierināt dzimtās šīs konfliktējušās puses. Augusts norāda par to, ka dzimtā ir nesamierināms konflikts. Kā no pieredzes man viens teica, dzīvoja kā suns un kaķis, bet vēl trakāk. Tātad, pieņemsim, ja bērns ir dzimis 21. augustā, tas konkrēti norāda, ka pa sieviešu līniju viņus vecvecākos ir šī konflikta sakne. Bet šeit pievērstuši uzmanību arī tam, ļoti daudz saka, mēs visi esam dzimuši augustā, baigi forši. Sāciet padomāt, vai tas ir tik forši. Tas norāda to, ka dzimtā to, ko ir atstājis viens cilvēks, to nākas iztīrīt vairākiem dzimtas locekļiem. Viņi vienkārši viens ar to netiek galā, tāpēc priecāties, ka kāds ir dzimis
mēs visi esam dzimuši janvārī vai mēs visi esam dzimuši augustā, vienalga kurā mēnesī, tas norāda par to, ka viens cilvēks nav spējīgs nest šo smagumu, kas ir dzimtā atstāts. Tāpēc nevajadzētu īpaši par to priecāties. Septembris. Šie cilvēki ir tie, kuriem piemīt neiedomājams talants. Katras dzimtas pārstāvis no sevis ir it kā ielicis šajā bērnā savu labāko meistarību. Šie ir talanti, ko dzimta kā mazus puzles gabaliņus ir ielikuši šajā bērnā. Šī bērna uzdevums ir atvērt šos talantus. Viņam ir jāmāk gandrīz viss. Un ja jūs šo bērnu no mazotnes nenosūtīsiet uz dažādiem pulciņiem, tad, diemžēl, šis bērns sāk izaugt un māk darīt tikai vienu. Un šā viena nodarbi viņa nekad dzīvē nenoturēs, jo viņai ir ielika daudzveidība, un viņš nespēs darīt vienu lietu. Pulciņos tas izpaužās tā, ka bērns ļoti ātri apgūst pulciņu, viņam paliek neinteresanti, viņš visu laiku spēja pārslēgties uz citu, jo viņš ļoti ātri visu var apgūt. Devinieks simbolizē vientulību, un tas nozīmē tikai to, ka dzimtā šim bērnam neviens nepalīdzēs, jo viņš ir vienīgais tāds savā dzimtā. Viņš ir tik talantīgs, tik daudzpusīgs, tik nestandarta domājošs, un bieži pārējie ģimenes locekļi nesaprot un sāk no viņa izvairīties, jo viņiem liekas, ka viņš ir pārāk dīvains. Mēs visi esam advokāti, tu spēlē violi, bet tieši šāds arī ir šī bērna uzdevums, lai dzimtā būtu arī citi talanti, ne tikai advokāti, bet lai turpinātos tie talanti, kas kādreiz dzimtā bija atvērti, bet tagad ir aizmirsti. Ja cilvēks ir dzimis 5. septembrī, tas nozīmē pat tēva līniju, vecais tēvs vai vecā māte bija ļoti talantīgi, neviens viņu nenovērtē, viņš sēdēja rakstīt dzīvoļus un lika atvilknēs, un neviens par to pat neiedomājas un nenojaut. Un dzimtā neviens no dzimtā esošajiem šim bērnam nepalīdzēs noskaidrot pat, kas ir šīs talants, jo neviens nepamanīja pat. Bet viņiem ir jāatver savs dzimtas talants un, kā es teicu, jākļūst populāram. Oktobris. Ja senos laikos mēneši tika dalīti bija 9 mēneši, tad vēlākā laika posmā parādījās 10., 11. un 12. mēnesis. Tātad līdz 9. mēnesim jūs paši pārliecinājāties, ka visi uzdevumi ir ļoti cieši saistīti ar cilvēku. Tālāk seko oktobris, un oktobris norāda, ka tā ir merkantīlisma zīme, kāds kādam neiedeva vai kaut ko neatdeva. Senākos laikos, ja dzimtā bija uzkrājums, tad visi pēcnācēji centās izpelnīties šī atstāja cieņu, uzticību, lai viņš parādītu, ka viņš ir cienīgs dzimtā, lai tieši viņam nodot šo mantojumu. Jo tikai vienam bērnam tika nodots uzkrātais mantojums. Un ja jūs šo mantojumu sadalīsiet, tad jūs viņu pazaudēsiet. Šeit to var ļoti labi redzēt Romas impērijā, paskatoties viņas vēsturi, kas notika, ja austrumu daļā tika pārmantots šis mantojuma modelis, kad tika sadalīts vairākiem, ar ko tas viss beidzās. Tāpēc ļoti svarīgi ir pareizi nodot mantojumu un saprast mantojumu jēgu. Tāpēc cilvēki, kuri dzimuši oktobrī, viņiem ir jāizpilnā šī uzticība un tiesības saņemt šo mantojumu. Jo tieši viņiem ir jāpalielina dzimtas kopējais kapitāls un jānodot tālāk dzimtā pareizajam cilvēkam. Bet šeit, protams, viss notiek pretēji. Viņiem neko nedod, jo viņi nespēja nopelnīt šo dzimtas uzticību. Un ja viņa vecāki ir nolēmuši atdot savus uzkrājumus citiem bērniem, tad tas ir šim cilvēkam zaudējums visā dzīves garumā. Jo tieši no šī brīža, kad vecāki to izdarīja, viņa finansiālā ziņā vairs neko savā dzīvē neuzbūvēs, jo viņa uzdevums bija līdzcietīgi, uzmanīgi un labsirdīgi un ar cieņu attiekties pret visā savā dzimtā esošajiem cilvēkiem, lai tieši visa dzimta piekristu atstāt viņam šo mantojumu. Tādā veidā viņš nopelna šīs mantojuma tiesības. Diemžēl ļoti bieži šie cilvēki ir mankārīgi un merkantīli, un tieši tāpēc dzimtā viņiem nekad neviens neko negrib atstāt. Mantojuma tiesības ļoti var paskatīties, kā tas notiek Arābu valstīs. Cilvēki neveido saiknes vai attiecības bagāts ar nabadzīgu un otrādi, kas nav finansiāli nodrošināti. Tādā veidā šī dzimta pasargā sevi no izputināšanas, jo dzimtā nav iemācīts apieties ar resursiem, ar finansēm,
Un ja šāds cilvēks sajietās ar nabadzīgu tādā veidā, visa dzimta tiek pakļauta riskam, kad viņi nonāks nabadzībā un tiks izputināts viņu ilgadējais biznes un pūles. Tātad novembris tie ir cilvēki, kur dzimtā nodod savus dzimtas amatspējas. Ja oktobris sākās mums neiedeva naudu, tad novembris simbolizē to, kad nenodeva dzimtā šīs amata meistarību. Kādreiz savu amatu nodeva ne tikai saviem bērniem, bet vairākiem bērniem, kas dzīvoja apkārtnē. Katrs no viņiem mācīja darīt kādus vairākus amatus, bet tieši meistarības amatnoslēpums atdeva tikai tuvākajiem radiniekiem. Tāpēc kādreiz bija svarīgi braukt uz citām pilsētām pie kaut kādiem meistariem, iemācīties prasmes, un, ja mēs atceramies, zīmēt brauc mācīties pie kā mācekļi, pie slaveniem māksliniekiem. Tagad mūsdienās tas tiek uzskatīts, ka bērnam pašam ir jāiemācās šīs prasmes, un neviens viņu neapmāca. Kā var redzēt, ļoti bieži bagāti augstu status cilvēki, kompānijas priekšnieki pieņem savā darbā bērnu, kas sāk strādāt no apkopēja, un dzīves laikā viņš izaug līdz kompānijas priekšniekam, un to var redzēt, kā šie vecāki palīdz iemācīties kompānijas struktūru un apmāca visos iespējamos šajos arodos, bet tas nenotiek kā novembrī dzimušajiem. Šeit ir pilnīgs pretstats. Viņiem visu laiku saviem vecākiem kaut kas ir jāpierāda. Tēvs šajā ģimenē nepieņems dēlu, bet māte nepieņems meitu, jo viņa viņus uzturs laikā konkurence. Tie vienmēr konflikti, kur mēs dzirdam tādas frāzes, kam ir vairāk, kurš ir pirmais, kurš ir svarīgāks, kurš ir labāks. Parasti vecāki cenšas zaudēt saviem bērniem, lai bērniem rastos vēlme par kaut ko pacīnīties. Bet tikai ne novembrī dzimušajiem. Šeit vecāki dara pilnīgi pretēji. Viņi sāk bakstīt šo bērnu frāzēm. Tu nosaukumu pierādi, nosaukumu izdari, nosaukumu sasniedz, tev ir man jāzaudē, es esmu stiprāks par tevi, un tā, kad tu sasniegs manu līmeni, tā mēs ar tevīm pasēdēsim un parunāsim. Bieži šie vecāki paši sāk likt šķēršus šiem bērniem, neļaujot viņiem realizēties un sākot laust viņus no pašas bērnības. Tāds ir šo bērnu liktenis. Daži no viņiem tie ir maz, bet ir, un viņi kļūst par ļoti stiprām personībām, un tieši viņi sasniedz neiedomājamākos rezultātus, un viņi pārspēja un apsteidz savus vecākus pāris soļus priekšā. Un tagad tas ir noticis, tad vecāki atnāk pie viņiem, šķība skatās uz viņiem un saka, nu jā, tu esi malacītis, bet ja mēs tā pasēdēsim un labi padomā, es arī tajā esmu ieguldījusi savu kaut kādu daļu no tā, bet diemžēl nē. Vienīgais, ko jūs šajos bērnos esat ieguldījuši, jūs esat viņus lauzuši no pašas bērnības. Bet 90% no šiem bērniem, diemžēl, neiztur šo spiedienu un salūst, tā arī nespējot sev realizēt. Un reizēm pat paši pēc tam, kad izaug, ar saviem bērniem konfliktē. Vienīgais ir iemesls tas, ka neviens viņam neiedeva bērnībā maigumu, un viņi paši tagad nespēja vienkārši to dot saviem bērniem, jo viņi nezin, kā to darīt. Decembris vispār nav piesiets saviem vecākiem, jo šeit nedod ne rūpes, ne zināšanas, ne pieredze, bērns principā it kā nebūtu. Viņa vārdi neko nenozīmē, viņa talanti neko nedod, un viņu neviens neatbalsta, neviens viņam neprasa ne padomus. Šis bērns dzimtā ir kā tukša vieta. Ļoti bieži šos bērnus aizsūta uz laukiem, uz nometnē pie vecās mātes, it kā viņu ņem un izmet ārā no ģimenes. Un bērnu uzdevums galvenais ir saprast vecākus, kāpēc viņi tā dara. Kā vecāki strādā, ka viņiem pašiem savā bērnībā nepietika tai laiks, un reizēm pret šo bērnu vecāki izturās ar cietsirdību, lai bērns kādreiz pret viņiem pašiem izrādītu iejūtību, iecietību un saprast. Bet tas ir ļoti maz ticams. Retos gadījumos pie bērna var vispār neviens nepienākt. Ko viņš dara, par ko interesējās, ar ko nodarbojās, vispār nekāda interese par šiem jautājumiem vecākiem nav. Paēdis, apģērbts, labi ir kā ir. Bet kā ar to, kā aprunāties un šo to pastāstīt bērnam, paprasīt, kā viņš jūtās. Bet šeit nav tāda interese par bērnu domām, jūtām, uzdevumiem, viņa interesēm vai mērķiem. Un bieži tikai pēc kādiem smagiem notikumiem dzīvē šie vecāki iepleš acis un pat nespēja iedomāties, ka tāds ir viņu bērns.
Viss ir tikai tāpēc, ka vecākiem nav nekādas intereses par šo bērnu, un šeit bērns sāk izvēlēties divus instrumentus, kā rīkoties. Pirmais, kas nav pats labākais, bet parāda to, ka bērns pats sāk atstumt šos vecākus. Labi, jūs ar mani negribat runāt un kontaktēties, es arī jums nesarunāšos. Es atradīšu savu vidi, kur ar mani runā un kur man saprot. Es sarunājos internetā īsti nesaprotams ar ko un kas tie tādi patiesībā ir, bet mani toties tur saprot. Un šeit ir svarīgāks kāds cits aspekts. Nekādi noslēpumi, nekādas atvērtas dvēseliskas sarunas šim bērnam, diemžēl, ar vecākiem nebūs, jo jūs, kā vecāki, viņu pašu atstūmāt. Vai nu otrs variants, kad bērns ir tik ļoti noilgojies pēc šīs mīlestības, rūpes un uzmanības un labsirdības, kad viņš sāk manipulēt savu veselību. Viņš sāk visu laiku hroniski slimot, un tikai tāda visa ģimene sāk viņam pievērst uzmanību un sāk ap viņu riņķot. Bet viņi to dara ne jau tāpēc, lai saprastu, kā viņš jūtās vai ko viņš domā, vai kad viņš grib parunāt. Bet vienkārši tāpēc, ka cilvēks slimo, un ka cilvēks slimo, ir kaut kas jādara. Un nevienā no variantiem šis bērns tā arī nesaņem to, ko no vecākiem viņš gaida. Tikai tāpēc, ka dzimtā caur vienu paudzi skatoties, cilvēki ir pārstājuši sarunāties un interesēties viens par otru. Nevienam neinteresē otra psiholoģiskais stāvoklis vai kā viņš jūtās. Un šī bērna uzdevums ir apvienot dzimtu un uzlabot psihoemocionālo stāvokli dzimtā. Spriest par to, kurš mēnesis ir labāks vai sliktāks, ne mums to darīt. Vienkārši tā strādā karma. Jo piedzimstot, mēs pieņemam savā dzimtā gan visus plusus, gan visus mīnusus. Piekrītiet, būtu ļoti dīvaini, ja mēs pieņemtu tikai dzimtas talantu, pieredzi, zināšanas, kas dzimtā tika uzkrāts vairākās paudzēs. Pieņemot to visu, mēs negribētu pacensties palīdzēt vai uzlabot kaut ko savā dzimtā. Saņemot no dzimtas mantojumu, mēs pieņemam gan tās sasniegumus, gan zaudējumus. Tāpēc ļoti svarīgi ir apzināties, ka viss šajā pasaulē ir harmonijā. Lūk, kāpēc svarīgi ir sajust un saprast uz to, ko mēs piekritām, pirms mēs piedzimam. Jūs zināt savus uzdevumus, jūs ļoti ātri un viegli varat tikt galā šo uzdevumu un palīdzēt dzimtai.